No valsts ieņēmuma dienesta atšķels divas tā daļas – iekšējās drošības pārvaldi un nodokļu un muitas policiju. Pirmā nosauktā darbojas ar pašu viddarbinieku koruptīvām darbībām un turpmāk būs korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja paspārnē. Otra – nodokļu un muitas policija tikmēr pēc reformas kļūs par atsevišķu iestādi Finanšu ministrijas pakļautībā. Pārmaiņas valsts ieņēmuma dienestā šķiet loģisks arī no esošās ēkas uzbūves viedokļa. Ja tur otrā pusē atrodas klienta apkalpošanas centrs, tad šeit, kur nodokļu muitas policijas pārvalde, piekļuva ļaut vien retajam un daļa logu pat restoti. Vai mēs varam salikt kopā valsts ieņēmuma dienestu un policiju? Ja? Nu, šķiet, ka nē. Ja? Un tad tā taktika būtu atdalīt divās atsevišķās institūcijās valsts ieņēmuma dienestu un policiju. Tātad viens ir servisa organizācija, kas atbalsta uzņēmējus iedzīvotājus, otrs jau ir ar tiem, kas nedraudzējas ar nodokļu nomaksu, tad jau ir policija, kas ar viņiem strādā. Daudz izaicinājumu pēc reformas saredz nodokļu un muitas policijas direktors. Ir jāstrādā pie normatīvās bāzes, ir jāstrādā pie darbinieku profesionalitātes, ir jāstrādā pie darbinieku motivācijas un arī sociālo garantiju paketes, kas būtu pieejama darbiniekiem līdzīgi kā pārējās tiesība aizsardzības iestādēs. Pēc kļūšanas par neatkarīgu iestādi, kas nonāk zem Finanšu ministrijas spārna, izmaiņas šai jaunajai iestādē varētu nebūt galā. Šodien valdības sēdē izskanēja viedoklis, kā ar laiku nodokļu un muitas policiju vajadzētu pārcelt iekšlietu ministrijas pārziņā. Šādu iespējamību izvērtēs līdz 26. Gada beigām. Ir svarīgi saprast, kas ir labākais veids, kā mēs šādas iestādes pārvaldam, to mums regulāri norāda valsts kontrole, tāpat arī ģenerālprokurors, un lai nebūtu arī tādas sasteigts šis lēmums, ir vajadzīgs arī tāds skaidrs izvērtējums. Reformas pamatotību kopumā saredz ilgadējais ēnu ekonomikas pētnieks Arnis Sauka. Beigās svarīgi būs, kā tās abas, nu, šīs te abas puses sadarbosies. Nu, piemēram, nododot datus nodokļu policijai un ko tad jaunu citu šī te nodalītā uz servisu orientētā, kā tiek stāstīts, valstsienības dienas daļa darīs. Nu, protams, to radīs laiks, un es pieņem, ka jaunajai vidu vadītāji būs ko piedāvāt. Finanšu ministrs paudis cerību, ka parlaments jautājumu par reformu varētu izlemt vēl šogad. Taču pirms izmaiņu spēkā stāšanās vēl tiks dots pārejas periods – gads pēc tās apstiprināšanas Saeimā. Krišs Škairs, Ivar Župīckis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.